Precizitāte šai iekārtai ir aptuveni pāris milimetri var iegūt. Iekštelpās, ārtelpās tie ir 1 cm aptuveni. Dronam šis skaidās ļoti augsts precizitātes drons ar RTK moduli, un tam precizitāte ir aptuveni 10 cm. Ar šo lāzerskaneru un dronu Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki spēja radīt kultūrvēsturisko ēku pilnīgas digitālās kopijas. Īpaši šāda pieredze izrādījās nepieciešama zemē, kuru posta ar kultūras vērtībām nesaistīts karaspēks. Tieši tādēļ mūsu pētnieki tika uzaicināti pielietot savu zināšanas Ukrainā. Uz objektiem, kuras ir skāruši aviobumbas vai raķetes, kad tad eksperti dodas un izvērtē, vai šīs kultūra mantojuma objekts, kas ir gan UNESCO listē, gan nacionālā līmenī sarakstos, cik viņi ir saglabājami, cik viņi ir droši uz doto brīdi, ko var saglabāt uzreiz un ko var ilgtermiņā saglabāt. Ukrainā mūsu zinātnieki veica 3D mērījumus apšaudēs cietušajā Svētās Jaunavas Marijas baznīcā Ļvivas apgabalā un Vasila Tarnovska Ukrainas senlietu muzejā Černihavā. Tā bija objektu diagnostika un arī mūsu ekspertu vērtējums par avārijas stiprinājumu konstrukciju uzstādīšanu un veicamajiem atjaunošanas darbiem. Mēs daudz runājām tur, kas ir renovācijā, restaurācijā, rekonstrukcijā. Un, protams, no Latvijas un Ukrainas ir dažas nuances. Mēs nesapratām to pašu vārdu vienā veidā. Un tas ir, kāpēc būs arī ļoti, pamatot uz to, ļoti precīzi materiāli, mēs varēsim argumentēt, kas ir labākā veidā to atjaunot, vai ir vajadzīgs pilnīgi restaurēt skabijā, bet zinot, ka ar jauniem materiāliem tas vairāk nebūs oriģināls, vai vajag saglabāt informāciju, daudz interesantas diskusijas noteiks. Mērījumi tika veikti arī Kijivas svētā Kirila katedrālē, kur iecerēts iekļaut UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Kultūrvēsturisko objektu 3D kopiju veidošanā mūsu zinātniekiem ir vairāk nekā 20 gadu pieredze. Tieši tādēļ tā ir noderējusi gan Sīrijā, gan Eģiptē, gan citvieta pasaulē. Mēs specializējamies tieši uz šiem riska objektiem, kas ir vai nu pakļauti bojājai, vai arī viņiem ir bieži kā Eģiptē, nu, jau kaut kādu bojājumu un ir nepieciešams izvērtēt šo objektu stabilitāti, un tāpēc mēs braucam un ievācam datus. Tāpat mūsu speciālisti apmācīja Ukrainas kolēģus, kas turpina dokumentēt kara sagrautās un riska zonās esošās kultūrvēsturiskās celtnes. Pēc Ukrainas kultūras un informatīvās politikas ministrijas 24. Jūnijā publicētajiem datiem, Kremļa karaspēks 4 mēnešu laikā Ukrainā ir jau izpostījis 396 kultūras mantojuma objektus. Visvairāk Harkivas, Doņeckas un Kijevas apgabalos. Jānis Lācis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.